Tad, kad man paņēma no bērnam, tad, kad man adoptēja, man bija 4 gadiņi, un es ļoti ilgi, ļoti gribēju par to runāt ar mammu, raudžu mammu. Bet nu tā pozitīva, un es biju iniciatore, es visu laiku viņai prasīju, ik pa laikam gāju klāt, jo mēs nesaucām to vietu par bērnu namu, bet par bērniņiem. Kā bērnu dārs atšķiras no bērnu nama tavās atmiņās? Nu, bērnu dārs atšķiras ar to, ka tev ir, man bija ļoti superīgas auklītes, un nu, bija tāda individuāla pieeja, man sauca vārdā, mums bija kopīgas spēles. Bērnu namā tev nesauc vārdā? Nē, mēs tur bijām diezgan liels kolektīvs, un tur nevien nekā nesauc. Kā tad tur atšķiras? Nu, tur neviens ar nevienu nerunāja ar tiem bērniem. Tu vienkārši visi kopā iet ēst, visi kopā iet uz podu, visi kopā iet gulēt. Tur nav tā, ka tur kāda vieta Kristīnīte vai kaut kā tā. Un bērndārzā arī es vienmēr zināju, ka man mamma atnāks pakaļ. Kaut kā man bija tā pārliecība. Ir ļoti nepieciešama tā, lai tu emocionāli, fiziski, jā, ok, tevi iedod paēst, apģērbi kaut kā. Bet tā emocionāla saikne, ka tev paskatās acīs, fiziski pieskarās, ka tev pajautā kā te vieta. Tu pat nav cilvēku bērnam, paņem suņa bērnu, pamēģini suņa bērnam nesaukt viņu vārdā, nepievērst viņam uzmanību, neskatīties acīs. Vispār ar viņu nedarboties, tikai reizi dienā, divreiz dienā padot ēst un paskaties, kas no viņa izaugs. Tā kā cilvēkam, un tam nav svarīgi bioloģiskais vai nebioloģiskais, vai māte tēvs, vai divi tēvi, vai divas mātes, bet ir svarīgi tas kontakts, tas, ka tu tiec uzklausīts, tas, ka tu tiec novērtāts, jo tikai tad tu vari to emocionāli garīgi augt, lai pēc tam to visu dotu tālāk, jo savādāk tu nespēji, tu neiemācies to. Līdz ar to izveidojas tāds apburtais loks. Nu, ka tev, ja nav ticis tas siltums un ka tu neesi novērtāts kā personība, ka tu esi, nu, ignorēts. Tu esi tā arī audzis. Tad tu pēc tam nemaz nespēji īsti funkcionēt un tālāk saviem līdzcilvēkiem nodot to vispārējo. Ir sistēma strādā sistēmas pēc, nevis lai palīdzētu cilvēkam. Mm. Un šķiet, ka, nu, ir pienācis īstais brīdis tam pielikt tādu absolūtu punktu. Un es tiešām novēlu, lai katrai mazai tai sirsniņai būtu, nu, kāds, kam viņš rūp, nu, tāda uzticības persona un mīlestība, un lai izaug emocionāli vesels un stabils cilvēks. 1200 bērnu dzīvo bērnu namos. Cilvēku, kuri vēlas sniegt bērniem ģimeni, ir daudz vairāk. Piedalies labdarības maratonā Dod 5. Sniedz iespēju ģimenēm saņemt palīdzību atbalsta programmā Plecs. Piedāvā Latvijas Radio un Latvijas Televīzija. Salabo bērnību!